Latvijas grāmatvedības ārpakalpojumu asociācijas pirmo reizi Latvijā organizētajā starptautiskajā konferencē tikās nozares pārstāvi no Baltijas un Eiropas valstīm, lai dalītos pieredzē par grāmatvedības ārpakalpojumu aktualitātēm, problēmām un risinājumiem savās valstīs. Paplašināt redzes loku mūsu pašu grāmatvežu firmām, lai mēs saprotam, kā mēs strādājam, vai mēs pareizi strādājam, vai mēs nepareizi strādājam, kā mēs izskatāmies profesionāli tīri kaut vai kaimiņu acīs, lietuviešu, igauņu, krievu acīs. Ja? Pirmo reizi, domāju, tāda unikāla iespēja, kad no Krievijas federācijas brauca grāmatvedības firma, viena no lielākajām. Viņiem ļoti interesē mūsu asociācija, viņiem tādas nav. Un viņi tieši atbrauktu apskatītos, kā mēs strādājam un kāpēc mēs esam atdalījuši šo te biznesa jomu, nevis esam iekļaujušies grāmatvežu asociācijā, bet tieši firmas esam nodibinājuši atsevišķu asociāciju. Viņam tas interesē, ja? Viens no galvenajiem konferences uzdevumiem bija izglītot grāmatvedības ārpakalpojumu sniedzēju kompānijas, kā tām kļūt efektīvākām un produktīvākām mūsdienu ekonomikas apstākļos. Tieši tādēļ vadīt konferenci un uzstāties ar saviem priekšlasījumiem tika uzaicināts viens no pasaulē zināmākajiem semināru vadītājiem un konsultantiem – Lielbritānijas eksperts Chris Frederiksens. My name is Chris Frederickson, and I am a practicing accountant from San Francisco. And I'm the worldwide chairman of a group called the 2020 Esmu Group. praktizējošs grāmatvedis no San Francisco un esmu vispasaules grupas 2020 vadītājs, kas ir pasaulē lielākā mazo un vidējo grāmatvedības uzņēmumu apvienība. Mūsu organizācijas bāzes vieta atrodas Birmingemā, Anglijā, un mums ir filiāļu tīkls lielākajās un svarīgākajās pasaules valstīs. Mūsu mērķis ir palīdzēt mazajiem uzņēmumiem vadīt veiksmīgu biznesu. Mēs palīdzam tām mārketinga jautājumos, palīdzam efektīgi apgūt tehnoloģijas, palīdzam tām gūt peļņu un priecāties par to. Make them more profitable and have more fun. Viņš mums stāsta, kā tas notiek Amerikā, ja? Viņš ir viens no 100 ietekmīgākajiem grāmatvežiem pasaulē. Pēdējos 20 gadus Chris Frederiksens ir konsultējis grāmatvedības uzņēmums visā pasaulē. The big issue right now is technology. Svarīgs faktors šodien ir tehnoloģijas, kā mēs tās piemērojam grāmatvedības procesam. Piemēram, dažos tuvākajos gados mēs visi pārtrauksim lietot papīru un visus aprēķinus veiksim tīklā. Šis process kļūs arvien lētāks un lētāks, tāpēc grāmatvedības procesos šobrīd valda spriedze izmaksu jautājumos. Tirgu ienāk daudz jaunas grāmatvedības firmas un tirgus dalībnieki interneta vidē, tāpēc mums grāmatvežiem ir jāmeklē jauna veidi, kā piedāvāt klientiem vērtīgu produktu. Mēs runājam šobrīd par pakalpojumu numur 1 un pakalpojumu numur 2. Numur 1 pakalpojums ir veidojies vēsturiski un saistīts ar datu uzglabāšanu, bet laika gaitā tehnoloģijas šo uzdevumu atvieglojušas, un mums jākļūst par biznesa padomdevējiem saviem klientiem. Jāpalīdz klientam gūt peļņu, jāpalīdz klientam ar skaidras naudas plūsmas organizāciju, ar stratēģiju, ienesīgumu. Ar to nākotnē tad arī nodarbosies grāmatveži. Mēs vairs nenodarbosimies ar dokumentu uzskaitu vedību. Mēs kļūsim par uzņēmējdarbības padomdevējiem. We won't be doing bookkeeping. We won't be doing accounting. We'll become business advisors. Lienīte Caune atzīmē, ka Latvijā nereti vērojamā nihilistiskā attieksme pret nodokļu maksāšanu nav pieņemama nedz uzņēmējiem, nedz grāmatvežiem. Šādu attieksmi provocē komunikācijas trūkums starp lēmumu pieņēmējiem valsts līmenī un privātajām struktūrām. Man gribētos, lai tas viss notiktu, tas, ko mēs tos lēmumus pieņemam, ja? Lai kādi viņi būtu. Ja? Būtu jāveido šie lēmumi kopīgi. Un tad neviens nevarēs pārmest, redziet, viņi ir tādi sliktie, viņi mums tagad ir uztaisījuši tā, ka mēs biznesu tagad pārcelsim. Viss šīs spekulācijas sākās tikai tāpēc, ka tas nenotiek šis darbs komandā. Savukārt Chris Frederiksens atzīmē, ka globālā ekonomiskā krīze ietekmējusi firmu darbību, padarot saikni starp uzņēmēju un viņa grāmatvedi ciešāku. Līdz ar to populārāka kļuvusi arī grāmatveža profesija. Crisis, which is everywhere in the world, and Ekonomiskā krīze ir ietekmējusi gan Latviju, gan ASV, kur tā patiesībā sākās. Vācija ir tikusi ar to galā diezgan veiksmīgi, arī Lielbritānija. Taču starp uzņēmēju un grāmatvedi tā nav radījusi konflikta situāciju. Tieši pretēji, grāmatvedis ir kļuvis par vērtīgāku darbinieku. jo biznesmenis šobrīd meklē palīdzību, padomu, kā izdzīvot un kā atgriezties pie peļņas.
Grāmatveža profesija ir kļuvusi krietni svarīgāka, savukārt mazsvarīgāka ir kļuvusi dokumentu uzskaites funkcija. For every new accountant that comes into the business. Līdzīgas domas pauž arī Lienīte Caune. Laiks, kad grāmatvedis un uzņēmējs satikās reizi mēnesī pie atskaitēm vai reizi gadā pie gada pārskata, ir pagājis. Bet grāmatveži arī ļoti daudz sāk klauvēt, sākat skatīties, sākat uzņēmēji laicīgi reaģēt uz to. Un tāpēc es faktiski gribētu lūgt, lai uzņēmēji tomēr ieklausās grāmatvežos nevis tad, kad tas fakts ir noticis, bet tad, kad tas grāmatvedis viņam saka, kur ir ministru kabineta sēdē tiek izskatīti jautājumi par nodokļu pārskatīšanu, vai par atvieglojumu pārskatīšanu, vai par procentu punktu palielināšanu. Ejiet un runājiet tagad, nevis tad, kad tas ir noticis. Jāatzīmē, ka Grāmatvedības ārpakalpojumu asociācija jau izsenis iestājas par sniegto pakalpojumu kvalitāti. Tādēļ par vienu no risināmajām problēmām uzskata Latvijas liberālo likumdošanu šajā jomā. Problēmas ir tās, ka mums ir tā likumdošana tagad tik liberāla uz šo te profesiju, kad mēs varam nodarboties ar šo pakalpojumu jebkurš. Arī jūs, ja jūs gribat rītā, un tā kā jūtat sevī spēku, ja, startēt, jūs neviens nevar, kā saka, apturēt, un viss ir legāli, un viss ir korekti, un dibinat firmu, un tā ir augšā jau šo te grāmatvedības biznesu. Tā kā tā ir tā atšķirība, ka no Eiropas valstīm, kad viņiem tomēr tā profesija ir licencēta, certificēta, un tikai tad, tieši tāpat kā dakteriem, tikai tad, kad tu esi iegūs izglītību un certifikātu, drīkst iet tirgu un piedāvāt šo te pakalpojumu. Ja? Un tā ir mūsu lielākā sāpe, par ko mēs tagad cīnamies. Konferencē piedalījās arī Latvijas Republikas Finanšu ministrijas augstākā līmeņa amatpersonas, Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētāja Žaneta Jaunzeme Grende un pārstāvi no Latvijas Republikas valsts ieņēmuma dienesta.